Mācību gada beigas ir laiks, kad izvērtē skolēnu sasniegumus un pedagogu ieguldīto darbu viņu izglītošanā. Par jauku tradīciju Viļakas novadā ir kļuvis pasākums laureāts, kurā apbalvo novada centīgākos skolēnus, kolektīvus, kas guvuši augstus sasniegumus mācību olimpiādēs, konkursos, sacensībās, skatēs. Tāpat pateicības saņem viņu skolotāji un vecāki, kas palīdzējuši gūt šos panākumus. Šogad pasniegti 95 laureāta tituli. Viļakas novada laureāts jau notiek vairākus gadus, un lai cik tas dīvaini nebūtu, ja valstī skolēnu skaits samazināts, tad mūsu novadā jāteic, ka laureātu skaits palielinās. Šogad, par cik ir Latvijas simtgade, mums ir pietrūcis 5 laureātu Latvijas simtgadei, bet logiski neskatoties uz to, vai tā ir simtgade vai nav simtgade, mēs esam priecīgi par katru bērnu, kas iegūs šo laureātu. Mēs lepojamies ar šiem bērniem un mēs tiešām esam Viļakas novads lepni par to, ka mūsu bērni Viļakas novada vārdu nes ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Zināšanu apguves un sasniegumu pamatā ir komandas darbs, kur vienā komandā sadarbojas skolēni un skolotāji. Pasākuma laikā ļoti bieži vārds paldies tika veltīts arī skolotājiem un kolektīvu vadītājiem, kuri veic papildu darbu ar skolēniem un nodrošina arī interesantu ārpus stundu dzīvi. Mēs dzīdām, vīdām rūtaļos, dancējām. Izkūpjam, gan mocamies senos dzīsmes, gan tos, kuras jau, pat tādas dzīsmes, kuras jau varbūt pat nedzīt, jo mūsīm ir no ko mocētīs. Mūsīm ir etnografisko ansambļa Sīvas, kurām ir ļoti plašs dzīsmu pūrs. Un vēl ir pazateicoties arī Antonam Slišanam, kas 70. Gados kopā ar savu motes broli Miķeli Jermacānu ierakstīja gan garīgos dzīsmas, gan arī laicīgos tautas dzīsmas. Lai panāktu, ir vajadzīgs skolēns, kuru var sagatavot. Man tādi šogad bija 2 skolēni, pārsteigums bija liels, jo tiešām, ka pirmā vieta būs negaidījuma. Bet, nu, ja ir cilvēks, ir skolēns, kurš grib tiešām mācīties, tad jau var sagatavot. Ja ir ko gatavot, tad var gatavot. Daudzi no skolēniem laureāta titulu saņēma ne pirmo reizi. Jautājām, kāda ir veiksmes atslēga, kas ved uz panākumiem, un kādas sajūtas pārņem, kad pūles tiek novērtētas. Es domāju, ka man nemaz tādas veiksmes formulas nav. Es vienkārši daru, ko es gribu, kas man patīk, un daru to ar pilnu sparu. Man īstenībā pamanīšana galvenais, un galvenais ir tas, kas jūt gandrīgi par to, ko es daru. Pirmām kārtām tas ir neatlaidīgs darbs pašam ar sevi. Neatlaidīgs darbs un man liekas, tas ir vienīgi. Es vienkārši jāstrādā ar sevi un jātic saviem spēkiem. Esmu ļoti priecīga par sevi un, protams, man ir arī lepnums ar sevi.